Jaks stāv ūdenspeļķē, citi zvēriņi savukārt meklē ēnu, kur patverties. Savukārt mežacūka laimīgi izbauda dušas priekus un labprāt uzturas dubļu vannā. Tā lielo karstumu pārcieš Rīgas zooloģiskā dārza iemītnieki. Visgrūtāk noteikti ir apmeklētājiem. Zoodārzā dienas vidū, kas ir tāds populārākais laiks, kad apmeklēt zoodārzu. Mans ieteikums – silts nākt uz zoodārzu rītpusē vai vakarpusē, jo dzīvnieki ir šķiet gudrāki par cilvēkiem un karstumu pārcieš izmantojot vispār zināmas metodes. Paslēpjoties ēnā, paturot kājas vēsumā vai pilnībā iegremdējoties ūdenī vai baudot dušas, ko mēs piedāvājam vairāku sugu dzīvniekiem. Tikmēr žirafēm par karsto laiku nav nekādu iebildumu. Tās laimīgi uzturas ārā aplokā un ar baudu grauž atnesto barību. Lai cik tas dīvaini arī nebūtu, visgrūtāk klājas tiem dzīvniekiem, kuri mitinās tropu mājā. Pārliecīgs karstums pats tropu dzīvniekiem ir sevišķi, ja tie ir augstasiņu dzīvnieki, ja, kādas ir vardes un krupi, var būt pat vēl vairāk kaitīgs nekā augstums. Jo karstumu ļoti daudz dzīvnieki panes patiešām slikti. Viņa ķermeņa temperatūra, viņi nespēja paši viņu regulēt. Un tāpēc, atrodoties pārāk karstā vietā, šie dzīvnieki var pat aiziet bojā. Tāpēc tropu mājā ar pilnu jaudu strādā kondicionieri un dzīvnieki regulāri tiek apsmidzināti ar ūdeni. Tikmēr alpakām karstajā laikā nākas šķirties no siltā kažoka, tas tiek apcirts. Jaunais mazliet ērmīgais izskats nebūtu nenozīmē, ka pārējie dzīvnieki apcirpto to izsmies vai nepieņems atpakaļ barā. Tieši otrādi, nocirptā alpaka ar sajūsmu tiek sagaidīta atpakaļ pēc tam, kad tā izlaist ārā no cirpējas rokām. Izskatās, ka tēviņam jaunā mātītes frizūra ļoti iet pie sirds. Zoodārzs aicina apmeklētājiem karstajā laikā būt īpaši uzmanīgiem pret dzīvniekiem. Jebkurš liekas cienas šādā karstā laikā zoodārziskā dārza iemītniekiem ir ar paaugstinātu bīstamību. Tātad pārēšanās, it īpaši kaitīgu gardumu pārēšanās, var beigties dzīvniekiem letāli. Dzīvnieki karsto laiku zoodārzā pārcieš salīdzinoši labi. Visiem ir pieejama ēna, kur paslēpties, un tiem, kuriem tas ir nepieciešams, ūdens tilpnes, kurās iegremdēties. Lielākais dzīvnieku ienaidnieks izrādās ir nevis karstais laiks, bet gan cilvēki, kuri mēģina zvēriņus ar kaut ko pabarot. Ulds Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.